tradicionāli visdrīzāk no padomju laikiem sabiedrība vairāk zina vai ir pazīstama ar jēdzienu speciālā izglītība. Proti, gan padomju saimnībā, gan daudzās citās valstīs 20. Gadsimtā izglītības sistēmā bērnus, jauniešus, kuriem ir tā sauktie funkcionāli traucējumi, kuriem ir kāda invaliditāte, tie šie bērni un jaunieši tika mācīti atsevišķi. Atsevišķās skolās, nereti arī dzīvoja internātos pie šīm skolām. Tātad bērni nevis mācījās tuvākajā sev mācību iestādē, tur pamatskolā vai vidusskolā, bet devās, iespējams, nereti pat pāri visai valstī uz vienu īpašu vietu, kur tad viņi apguva mācības speciālu skolotāju, speciāli izglītotu skolotāju un apmācītu skolotāju un arī nereti ārstnieciskā personāla uzraudzībā. Un tad šīs skolas tā kā tika nošķirtas gan pārvaldes ziņā, gan saimniecības ziņā un visādā citādā ziņā no tā sauktajām parastajām skolām. Nu, doma savulaik bija tāda, nu, ka tas veicinās izglītību šiem bērniem, kuri nevar kopā mācīties ar, kuri uzskatīja, ka nevar mācīties kopā ar visiem pārējiem. Mēs kādreiz varbūt arī esam pazīstami, ka citu var niansētāk, kā arī bērni, piemēram, kuriem ir slimības, viņi arī neiet uz skolu, bet nu, mācās tur mājās vai kādreiz arī slimnīcā. Tas nav īsti speciāla izglītība, bet nu, tas doma, ka jāmācās ir atsevišķi. Iekļaujošā izglītība savukārt ir principiāli savādāks skats uz to, kā jābūt izglītības procesam. Un tā būtība ir tāda, ka ja vien ir iespējams un cik vien ir iespējams, arī bērni un jaunieši, kuriem ir invaliditāte vai kādi funkcionāli traucējumi, mācās kopā ar visiem pārējiem. Un Latvijā tad iekļaujuši izglītība, es gribētu teikt, vairāk pašlaik ir tāds uzstādījums, protams, ar jaunām iniciatīvām, kas notiek, bet kā sistēma tā vēl nav izveidojusies. Un mans un manas komandas jaunās ministrijas mērķis ir pāriet no speciālās izglītības sistēmas, tad patiesībā, kas ir tāds pagātnes iepriekšējā posma vēsturiskā izglītības izglītošanas veids uz jaunu, kurā cik vien iespējams ar atbalstu, ar īpaši apmācītiem skolotājiem parastajās skolās, ar asistentu palīdzību, ar konsultantiem ir ārpus skolas, bet bērni kopā mācās ar pārējiem. Nu, lai būtu piemērs, vai varbūt labāk saprastu, tātad mums Latvijā ir skola, kurā mācās bērni, kuriem ir astma. Tātad bērni, kuriem ir astma, dodās uz vienu vietu Latvijā, kas ir netālu no Cēsīm, un mācās tur kopā visi tie, kuriem tādā vai savādākā veidā ir, nost no citiem, kā medicīniskā personāla uzraudzībā, nevis it kā, bet patiešām medicīniskā personāla uzraudzībā, tur viņiem ir savas procedūras, savu pieeja, savu īpašu vide, kas tiek radīta, saprotot, ka viņiem ir šīs problēmas veselības. Un ka tas savulaik tikās, ka tas ir vispareizākais veids. Bet, ja tā padomā, tad, protams, ir daudz un dažādas kaitas bērniem, kuras nav nenoved pie tā, ka mācās atsevišķās skolās. Un, teiksim, mums bērniem ir diabēts, bet tas nenozīmē, ka mums ir diabētiķi skolas. Ja? Tad, gan diabēts arī ir dzeni nozīmīgs veselības stāvoklis, kas prasa regulāru uzmanību, procedūras, sekošanu sev, medicīnisko atbalstu, taču tas nenozīmē, ka ir jāmācās atsevišķi. Lūk, šeit jums ir viens piemērs, tad ir viena slimība, astma, kas saka, ka bērni mācās, nu, kur paredz mūsu sistēmā, ka mācās, un atkal citas, kuras varbūt ir pietiekami nopietnas, līdzīgas pēc pieskatīšanas un citiem parametriem, bet bērni nemācās. Tas jau vien norāda, ka tas ir iespējams. Tāpat attiecās, piemēram, uz skolām bērniem ar invaliditāti, kur ir ratiņkrēslos un vai nu mācās īpašās skolās vai vispār mājās mācās. Iekļaujušā izglītība nozīmē, ka šie bērni nevis mācās īpašās skolās un mājās, bet dodās uz parastajām skolām, kuras tātad ir aprīkotas, lai bērni ar invalīdu ratiņu varētu pārvietoties, kur mēs esam, piemēram, no šī gada ieviesuši jaunu
pakalpojumu veidi, kas ir asistenta pakalpojumi, tas ir, ka šie bērni var ne tikai pārvietoties paši pa skolu, bet viņiem ir arī palīgs, kas palīdz tikt līdz skolai, skolā pārvietoties, palīdz apģērbties, palīdz, ja tur nepieciešams kādas īpašas vajadzības. Tas pats attiecās uz bērniem, kuriem ir redzes vai dzirdes traucējumi, kas arī nenozīmē, ka viņiem ir jāmācās atsevišķi, jo lielu skaitu vai patiesībā visu. Ja? Šie bērni var darīt tāpat kā parastie bērni, ja ir attiecīgs aprīkojums. Ja? Skolotājiem ir pie ja, žaketes atloka vai džemperīša noteikti ierīce kā mikrofons, un bērnam ir noteikti savu ierīce, kas palīdz viņam dzirdēt. Tas bērns var sēdēt klasē un kas netraucē viņam mācīties kopā pāriem. Tas pats attiecās uz vairedzīgiem, kuriem arī pie noteikta līdzekļu un izmantošanas tehnoloģiskajiem un pārējiem arī var mācīties kopā. Iekļaujuša izglītība nozīmē to, ka mums nav kāda speciāla nošķirta sistēma, kurā mācās bērni, kas tādu vai citu iemeslu dēļ liekās nevar mācīties kopā ar citiem. Jā, protams, ir noteikti īpaši specifiski veselības stāvokļi, smagi, garīga atpalicība vai kas cits, kas paredz nu, tik īpašu pieeju, ko varbūt vienkārši vairs tehniski un citādi nevar īstenot vispārīgās kopā, bet tam būtu jābūt vajag izņēmumu nekā sistēmai. Tad vienkārši runājot, iekļaujušā izglītība ir speciālās izglītības nomaiņa ar to, ka bērni cik vien iespējams mācās kopā ar pārējiem bērniem. Tad ļoti vienkārši runājot. Pirmkārt, svarīgi ir tas, ka visiem bērniem ir vienādas tiesības. Tāpēc, ka mēs esam civilizēta sabiedrība, vienādas tiesības nodrošināt kvalitatīvu izglītību. Speciālās izglītības iestāžu nošķiršana no parastajām vai vispārīgās izglītības un profesionālām izglītības skolām nenoved pie tā, ka visiem ir vienādas iespējas. Tas ir viens. Otrs, sabiedrībā nevar būt tā, ka cilvēki, kuriem tādu vai citu iemeslu dēļ dabisku vai iegūtu traumu vai kādu negadījumu vai traucējumu dēļ, ir apgrūtināta tikpat viegla kustēšanās un rīcība kā pāriem, ka viņus vajadzētu nošķirt no sabiedrības. Šāda nošķiršana ir tāds, nezinu, nekā viduslaika, bet 19. Gadsimta priekšstats par to, kā sabiedrībai būtu jāfunkcionē. Šie cilvēki ir tādi paši sabiedrības pārstāvi, kā mēs, ja jūs iedomājaties, pēc līdzības varbūt, taču ilgu laiku bija tikai olimpiskās spēles un nebija spēles, kurās varētu piedalīties cilvēki ar invaliditāti. Tagad mums ir plaša, jaudīga, mēroga paralimpiskās spēles, kurās 100 metrus skrien akli cilvēki. Tāpēc, ka viņi ir tādi paši cilvēki kā pārējie, un viņiem arī dzen ir pa sabiedrības pārstāvi. Jā, viņiem ir vajadzīga varbūt kāda palīdzība, bet tas nenozīmē, ka viņi ir jānošķir. Šis ir ļoti svarīgs vienkāršs, it kā triviāls, bet ļoti svarīga sabiedrības apziņa, ka visi cilvēki ir līdzvērtīgi un nav sadalāmi kādās grupās labākās vai sliktākās. Es pat ietu vēl tālāk, protams, tas ir mans personiskais viedoklis. Es domāju, ka visa sabiedrība, piemēram, iegūtu, ja mēs visi zinātu vājdzirdīgo vai kādu dažkārt mēdz kurlumēmo valodu, tas būtu nu, mums labāk nekā tad, ja mēs to nezirdētu. Jā, tie ir pēc dažādiem aprēķiniem 5%, kā no kura 8%. Jā, šī valoda ir savādāka nekā un teiksim, nacionālās valodas, tā tālāk, bet mēs kopā visi iegūtu no tā, ka mēs šo saprastu, tāpat kā citas valodas. Tā arī ir valoda. Tā nav nekāda īpaša forma, tā ir valoda līdzīga kā citas valodas. Un no šī viedokļa izpratni par to, ka mēs esam līdzīgi tajā, ka mēs, protams, esam dažādi, tas nāk mums tikai par labu. Un vēl viens faktors, manuprāt, ir būtisks no tāda no sabiedrības attīstības viedokļa, ka arī tie bērni, kuri mācās tās augties parastajās skolās, viņiem arī ir dažādas mācību procesa attīstības īpatnības. Nu, nav tāds viens standarts un tā pārī ar dīvainībām. Ja? Patiesībā mums ir nu, spektrs. Ar, nu, vieni mācās ātrāk, citi lēnāk. Vieni mācās vairāk ar iztēles un vizualizācijas palīdzību, citi verbāli,
Vieniem ir labāk mazās grupās, citiem ir labāk mācās lielās klasēs. Vieni ir emocionāli jūtīgāki, un citi ir varbūt netik jūtīgi uz tādu vai citu vides kairinājumu. Un patiesībā tie bērni ir dažādi arī tie, kas mācās tajās parastajās skolās. Izpratni par to, ka bērni ir dažādi, ar dažādiem talantiem, dažādām spējām, tas arī ir svarīgi. Un tādēļ ieklājoši izglītība vienkārši pastiprina to, ka nav nošķīrums viens standarts un pārējie tā kā specifiski. Un otrs, es domāju, tas ir būtiski piedāvājot vienkārši vienu un to pašu visiem sabiedrības pārstāvjiem. Neaizmirsīsim arī to, ka mācoties speciālās skolās, mēs jau ne tikai mācām bērnus atsevišķi, mēs kaut kādā veidā ietekmējam ar viņu tālāko dzīvi. Jo, viņiem drīzāk ir un svarīgāk pierast dzīvot kopā ar pārējiem, darīt to, ko dara pārējie, nebūt nošķirtiem arī tālākā pieauguša dzīvē. Un skola ir tā, kas tam gatavo. Ja visa sabiedrība pierod, ka mēs esam dažādi, mums ir jādomā par šīm atšķirībām, kas ir vienkārši izveidojušās, arī tālāk šo cilvēku pieaugušajā dzīvē, tas vienkārši nāks gan viņiem, gan mums visiem pārējiem par labu. Domāju, ka tas izmaksās lētāk, jo speciālo skolu sistēma, kas ir diezgan sarežģīta, pārsvars sastāv no tādām liela skaita nelielām iestādēm. Liela skaita nelielām iestādēm, kuras mācās salīdzinoši neliels bērnu skaits katra no tām. Katra no šīm iestādēm ir zināmiem bāzes izdevumiem, kas saistīts ar uzturēšanu, ar personālu, ar pedagogiem. Mēs paši zinām, ka mazākas vienības izmaksā pat dārgāk nekā lielākas vienības no tādas saimnieciskās puses. Tā kā no šī viedokļa, protams, saimnieciski ir, tas neizmaksā dārgāk noteikti. Otrkārt, atbalsta atbalsta pakalpojums, saprotot, ka cilvēkiem, kuriem ir tāda vai cita invaliditāte vai funkcionāla traucējuma, jau nebeidzās ar to, ka skola tiek noslēgta. Nu, kā, piemēram, ir šajās skolās līdz 9. klasē jūs mācāties, pēc tam jūs tā patējat uz kādu vispārīgās vai profesionālās izglītības iestādi, kurā jūs sadzīvojat ar to savu kaiti vai kādu, kā jūs mākat, jā, apmēram, gandrīz, vai cik vecāki varbūt, vai tur apkārtējais medicīniskais personāls varbūt ir labāk, ņemot vērā, ka tas jau turpināsies tāpat visu dzīvi, izveidotos atbalsta centrus, kas ir pieejami ne tikai pašā skolā, bet kopienā. Un tas ir, piemēram, viens no konkrētiem iekļaujas izglītības darbības virzienam, izveidot atbalsta centrus, kas palīdz gan bērniem, gan jauniešiem, gan arī vēlāk pieaugušiem, arī viņu izglītības vajadzībās, padomājam, ja beidz skolu, cilvēks 18 vai 19 vai profesionāli kādreiz arī 20 gadu vecumā, bet strādā jau pēc tam 30, 40, 50 gadus. Šajā laikā tāpat nākās apgūt jaunas profesijas, mācīties vēlreiz. Tad jātais vēl speciālās skolas tiem, kas ir 30 gadnieki vai 40 gadnieki. Līdz ar to vieglāk ir izveidot atbalsta centru, kas ņem vērā lūk šīs īpatnības, trenē pasniedzējus, piedāvā īpašas iemaņas pasniedzējiem, kas vienkārši strādā vispārējās vai profesionālās vai kādās citās iestādēs centros palīdz apgūt jaunas iemaņas arī tiem cilvēkiem, kuriem ir šie traucējumi. Respektīvi, labāk ir atbalsts centrs nekā šī noslēgtā atsevišķo iestāžu daudzo sistēma, kas ir salīdzinoši neefektīvāk un arī īstenībā neatrisina visu jautājumu kopu līdz arī vēlāk pēc skolas beigām. Un šis, manuprāt, ir pat saprātīgāk un no ekonomas kā viedokļa tālredzīgāk. Šāda atbalsta centra radīšana, kas ir spēcīgi noteiktās kā teritoriālās vietās, arī dzen palīdz tiem, kas beidz skolu, arī ar atbalstu pakalpojumiem, padomu, zin, kādas ir vajadzības, var uzņemties lūkšo pedagogu un personāla treniņu jautājumus un tā. Tad, tas, manuprāt, ir arī saprātīgāks, ja ne obligāti lētāks, tad saprātīgāks līdzekļu izmantojums.